Šodien sacensībās piedalās 270 dalībnieki, kuri pārstāvi dažādas novadas un pilsētas. Un tātad startēja no Preiļiem, Jēkabpils, Bauskas, Kekavas un citam. Notur 8-5-9, 9-8-5-8. Ar visu to, kad beigsies, Mēs jau gatavojāmies vairāk tā kā nākamajai sezonai, bet izdomājums tā. Jā, organizatorība vispār ir augstākā Latvijas čempionātā šajā. Mēs esam divas treneris ar diezgan daudz bērniem. Šķēps arī diezgan labi man patīk. Visdrīzāk uzstādīju savu jaunu personīgo, vēl neesmu pārliecināts, bet 60 barjerās man bija 9.36. Es lecu 4.95. Latvijas čempionātā es paliku 4. Vietā. Savā vecuma grupā. Es trenēju uz atletikā, es pārsvarā es lecu tālumu, bet kā otra disciplīna es parasti ņemu 60 metrus. Vieglajā sacensībās startēja 18 audzēkņi. Viņi pārstāvē Jelgavas bērnu jaunu sporta skolu un Jelgavas vieglajā klubu. Mums gāja ļoti labi, izcīnījām godalgotas vietas. Bija jau labi. Es biju ļoti nobijusies, bet beigās nebija mēs tik traki. Bet jo Amandiņa ir ļoti talantīga, viņai sanāk un izdodas arī mešanas, lepšanas, skriešana, un tāpēc arī vajag visu to apvienot kopā. Man sanāk arī būs 60 metrus vienās barjerās. Un 600 metri un stafeta 400. Man būs tā lēkšana un 600 metri. Vēlāk. Viena no meitenēm, kur varētu šodien arī labi nospriet, noteikti ir Emīlija Vīksnam. Jau šovasar viņa labi skrēja, arī 300 metrus pierādīja, ka ir spējīgi un progresa ir pietiekami labi. Pirmais bija Preiļos, Latvijas čempionāts. Diezgan labi es skrēju kilometru un dabūju trešo vietu.